Bet pirms pāris nedēļām pirmo reizi izskanēja ideja dzērāju šoferiem konfiscētās mašīnas nodot Ukrainai. Un no šādas idejas līdz tās realizācija ilgi nebija jāgaida. Šodien pirmās 8 mašīnas nodotas biedrībai Agendum, kas organizē Twitter konvoju. Biedrība jau tuvākajā laikā šīs mašīnas varētu nogādāt Ukrainā. Plašāk stāst Krišs Kairs. Šodien no nodrošinājuma valsts aģentūras stāvlaukuma Rīgā izvesti pirmie 8 uz Latvijas ceļiem to starp dzērāju šoferiem konfiscēti auto, kas tiks nodoti Ukrainai. Lai gan visbiežāk kustība Twitter konvojs uz Ukrainu ved apvidus auto vai busiņus, visi šodien iegūti auto ir vieglie. Tas gan neesot šķērslis, jo Ukrainā nepieciešams dažāda tipa transports. Frontēnā tikai nultā līnija, kur ir džipi un pikapi, visa apgāde, rotācijas, lielā mērā mediķi, medicīna ir tas, kur dar jebkuras mašīnas, un to mašīnu Ukrainā joprojām paliek tikai mazāk, neskatoties uz to, cik viņas tiek vestas gan no mums, gan no citurienes. Kārtība par mašīnu nodošanu ir. Sākumā valsts ieņēmumu dienests veido sarakstu ar automašīnām, kas pieejamas. Šajos sarakstos tātad iekļauj iekšā tos transporta līdzekļus, kas ir piemēroti tātad ceļu satiksmē, respektīvi. Ja transporta līdzeklis ir cietis avārijā, viņš ir sasists, protams, viņš netiek piedāvāts, vai attiecīgi transporta līdzeklis ir ļoti vecs. Pēc šīs saraksta izveidošanas atbilstošos transporta līdzekļus izvēlas biedrība Agendum, kas arī seks visus izdevumus. Lai gan šodien vešanai uz Ukrainu pieņemts tikai 8 mašīnas, to kopumā ir krietni vairāk. Šobrīd stāvlaukumos ir aptuveni 100 konfiscētie transporta līdzekļi. Tos, kurus valsts ieņēmuma dienests nodos Twitter konvoja rīcībā, tad jau ir viņu savstarpējā sadarbība. Biedrība Agendum, kuru no valsts puses izvēlēta kā partneris automašīnu nogādāšanā uz Ukrainu, norāda, ka ar visu lielo autoskaitu varētu netikt galā. Tas ir visā šajā stāstā pats biedējošākais, tieši tas mašīnu daudzums ar kādām, nu, kur cilvēki brauc dzērumā. Mēs tagad runājot, es saprotu, ka mēs labi procentus, nezinu, 15-20 varbūt no visu tā apjomu vispār spēsim kaut kādā veidā uz Ukrainu aizsūtīt. Katru mašīnu savest kārtībā un aizsūtīt uz Ukrainu, tas ir nu, vismaz 500-600 eiro. Protams, ka mūsu resursi ir ierobežoti, gan finansiāli, gan arī nu, fiziski, cik mēs spējam apgūt. Nododamās mašīnas ir dažādā tehniskā stāvoklī, bet daļa no tām Ukrainā varētu tikt nogādāt jau šajā nedēļā. Krišs Kairs, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.